Kuldīga is located in western Latvia in the middle of the Kurzeme region. It is home to one of the widest waterfalls in Europe and boasts a UNESCO Heritage List-worthy old town. It was first mentioned in 1242 and grew around a castle built by the Livonian order near the Venta waterfall and was later incorporated into the Hanseatic League. It became a prominent residence for the Dukes of Courland. When annexed by the Russian Empire in late 18th century, Kuldīga saw rapid industrial development in the late 19th century, including factories and one of Europe's longest brick bridges. The town endured occupations during both world wars, with significant population displacement and military presence. After World War II, Kuldīga developed local industries and served as the district center until Latvia regained independence in 1991. Its population has decreased during the last 10 years, with the numbers reaching just below 10,000 in 2024. The added value created by the municipality's businesses in 2017 was just under 80 million euros, with businesses in timber, oil, and investing. The local government consists of local and national level political parties, with the party Kuldīgas Novadam having 8 out of 15 seats in the municipal government. Pirmais jautājums par to, kādi ir tie Eiropas Savienības finansētie projekti, kas jums ir šobrīd attīstīti. Tātad par iepriekšējo fondu periodu, ja mēs runājam, tad ir vairāki, principā mēs strādājam vairāk uz Eiropas infrastruktūras projektiem, tā saucamiem cietajiem projektiem, kur mēs attīstam gan šo uzņēmējdarbības nepieciešamo ielu infrastruktūru, tad ir vairāki šādi transporta mēzgli attīstīti tieši, lai radītu jaunas darbvietas uzņēmēji, lai viņiem būtu kur ienākt un būtu sakārtot šī ūdens un kanalizācijas sistēma. Tas ir tāds viens liels aspekts. Tad nākamais ir arī sociālās jomas projekti, kur mēs esam uzbūvējuši grupu dzīvokļus, pārbūvējuši vairākas sēkas tieši šīm sociāli mazaizsargātajām grupām, lai viņiem būtu šī vienotā pieeja dzīvot ārpus institūcijām un dzīvot tādā vienotā grupu dzīvoklī. Šāda ēka ir pārbūvēta gan Kuldīgas pilsētā, gan arī novada pagastā vienā. Un otrs šis dienas centra izbūve, kur sniedz šos pakalpojumus dienas centra cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, bērniem ar īpašām vajadzībām, šos nepieciešamos pakalpojumus. Un Kuldīgā ir tāda īpaša pieeja, ja mēs būvējam kaut ko Kuldīgā, tad mēs nebūvējam no jauna, bet mēs pārbūvējam jau esošas sēkas, jo mums ir ļoti svarīga šī vecpilsēta, kas šobrīd ir iekļauta UNESCO mantojuma sarakstā. Un tas ir tas būtiskais pienesums saglabāt gan šo kultūru vēsturisko vērtību un atjaunot un dot jaunu dzīvi, sniegt jaunas pakalpojumus un nodrošināt šo jauno pienesumu un tādējādi iegūstot šos divus vērtīgos aspektus. Kas vēl no iepriekšējā fondu projektiem bija ļoti svarīgs arī šis veselības projekts, kas savukārt ir tāds mīkstais projekts, tā saucamais, un kas savukārt ļoti lielu tādu tiešu ieguvumu deva iedzīvotājiem, šīs veselības vingrošanas, peldēt apmācības bērniem, senioriem, šīs ūdens aerobikas, ļoti daudz un dažādi pasākumi tika īstenoti. Ja runājam par jauno fondu periodu, tad arī ir jau apstiprināts šis veselības projekts, jau kā jaunā perioda projekts 21-27 gadu. Un iedzīvotāji ļoti novērtē tieši šo aspektu, ko viņi tieši gūst labumu sev. Jo mēs esam novērojuši to, ka iedzīvotājiem jau pēc būtības ir viena alga, no kura
maciņa vai no kā nāk finansējums, viņš grib redzēt šo pilsētu attīstamies, šos uzlabojumus, kad ielas ir salabotas, sakārtotas, parki ir skaisti, bet viņš neredz šo sasaisti ar Eiropas fondiem. Tas nekas, ka mēs liekam plāksnītes un preses relīzēs ir pieminēti Eiropas fondi un finansējums un tā, bet cilvēkiem šī sasaiste nav aktuāla. To mēs redzam arī pēc mūsu tādām tā kā aptaujām, kad ir tas labais darbs par to, ka ir Eiropas fondi piesaistīti, viņi to nejūt, bet to, ka ir ielas uzlabots, tur viņi jūt, un par to viņi ir ļoti priecīgi. Varbūt arī kā tieši jūs izlemjat, kuriem projektiem tiek piešķirts tas finansējums un kuri tie projekti tiek realizēti? Jā. Tad pašvaldība vadās no izstrādātiem attīstības plānošanas dokumentiem, kas ir īstermiņa un ilgtermiņa dokumenti. Līdz ar to tur jau ir nostiprināts šīs pašvaldības vajadzības un strateģiskie mērķi, kas savukārt iziet arī no valsts plānošanas, attīstības plānošanas dokumentiem. Līdz ar to mēs strādājam diezgan noteikti pēc šīta plāna. Ja vien negadās, protams, kāds ārkārtas situācijas, kuras mums ir jārēģē. Un mums ir investīcija plāns, kurā mēs skaidri jau esam iezīmējuši šos attīstības projektus un attīstības mērķus. Protams, ir situācijas, kad ir kāds starptautisks projekts, kā Interreg projekts, kur ir sadarbības starp Latviju, Lietuvu vai Latviju, Igauniju, un tur nāk Kurzemes plānošanas reģionas partnerībā, un viņi piedāvā, vai jums ir interesanti, piemēram, izpētīt novadā esošās alejas vēsturiskās. Un, protams, mēs iesaistamies arī šādos projektos, un tas tur ir vides aspekts, kultūra vēsturiskais aspekts, un tad gan mēs liekam šo investīciju plānā ar domas sēdes lēmumu jau šo projektu ideju, un tad, protams, deputāti lemj, vai mēs startējam šī projektā vai nestartējam. Varbūt jūs varētu vēl plašāk pastāstīt tieši par to, kā šie dažādi projekti ir mainījuši Kuldīgu, vai fiziski, vai arī kaut kādu, Jā, Kuldīga, es teiktu, ir mainījusies pēdējo 10 gadu laikā. Nevarētu teikt ļoti, bet ir būtiski mainījusies, jo piemēram, šīs degradētās teritorijas, arī šī Kuldīgas vecpilsētā, adatu fabrikas kvartāls. Viena ēka ir vecā bijusī slimnīca, pašvaldības īpašumā, grausta stāvoklī. Blakus esošā ēka ir pilnīgs grausts, bet privāta īpašumā. Un viņš atrodas, principā, vecpilsētas sirdī, un mums ir jāsaprot, ko darīt ar šo teritoriju, jo mēs iedzīvotāji staigājam garām. Ir nostalģisks atmiņas par slimnīcu un dzemdību namu. Un tad rodas ideja, kā mēs varētu adatu fabrikā izveidot izglītības un šādu vispār šo kvartālu izveidot kā tādu izglītības mākslas centru. Un no šīs vienas idejas principā arī aug tas, kad ir jāattīsta visas šīs ēkas šajā kvartālā. Un šobrīd, mums ir Eiropas fonda projekts jau īstenots. Šī vecā slimnīcas pirmajā korpusā ir izveidota adatu fabrika, kas ir, kur atkal ir starptautisks projekts, vairāk projektu tāda sinerģija un starptautiskā maģistrantūras dizaina pakalpojumu studijas izveidotas. Starptautiskā maģistra grādu ir iegūta šajā adatu fabrikā. Blakus ēka ir Kuldīgas turisma tehnikumam. Arī valsts ir ieguldījusi finansējumu, arī pašvaldība ir ieguldījusi finansējumu, arī ar Eiropas fonda starpniecību arī ir atjaunot. Un tā vesels kvartāls principā ir kļūst par tādu pilnīgi jaunu dzīvotspējīgu vietu pašā pilsētas centrā. Un tas pierāda to, kad ir ārkārtīgi nepieciešams šeit Eiropas fonda projekti, jo nav noslēpums, ka pašvaldība par savu finansējumu nekad to nevarētu atļauties. Tas būtu pilnīgi neiespējami. Vēl tas, uz ko mēs ļoti strādājam, ir infrastruktūra tieši uzņēmējdarbības attīstībai, ir ielas. Mēs tieši nevaram ieguldīt uzņēmējdarbībā, bet mēs varam atjaunot ielas, infrastruktūru, ūdeni kanalizāciju, izgāt ielas,
gājēju cēliņus, velocēliņus, apgaismojumu. Un šādas teritorijas attīstītas jau šobrīd ir 4 tādos būtiskos pilsētas punktos, kur ir bijušas šīs teritorijas degradētas. Un mēs redzam, kā attīstās uzņēmējdarbība. Tad arī jautājums ir par to, kādi ir kaut kādi konkrēti projekti vai idejas, kas būtu nepieciešams nākotnē, un tad kādas būtu arī tās prioritātes. Jā, viena no svarīgākajām prioritātēm ir šī izglītības sistēmas, izglītības iestāžu sakārtošana un lai bērni mācītos atbilstoši mūsdienīgā vidē. Arī iepriekšējā periodā mēs esam veikuši šo izglītības iestāžu uzlabošanu, bet ne visu, un tad šobrīd arī jau sāksim projektēt sporta stadionus, lai būtu šī iespēja bērniem mācīties. Un man liekas, ka tas ir viens no būtiskākajiem aspektiem pašvaldībā, kad ir jauniešiem, ir bērniem, kur mācīties, kur attīstīties, un tā ir arī viena no prioritātēm. Otra prioritāte, kā jau es minēju, ir šī iela infrastruktūra, tātad uzņēmējdarbības atbalstam. Arī Vecpilsētas ielas plānojam sakārtot arī šim atbalstam, jo Vecpilsētā arī ir mums daudz uzņēmēju, kur strādā šeit. Un tad trešais ir šis sociālais aspekts. Mums ir ļoti pietrūkst daudz dzīvokļu mājas, vai faktiski dzīvojamā fonda. Tas pieprasījums ir diezgan liels. Kuldīgā tās cenas arī ir diezgan lielas. Un mēs saņemam šo informāciju no iedzīvotājiem, ka vajag būvēt jaunas daudzdzīvokļu mājas. Tad arī tur ir plānā būvēt 50 dzīvokļu māju līdz 29. gadam izbūvēt. Tas ir sadarbībā ar valsts nekustamiem īpašumiem un Eiropas banku. Šāds te. Kad pirms 20 gadiem Latvija iestājās Eiropas Savienībā, vai neatceraties? Jā, es atceros, es biju tāda pusaugu meitene tajā laikā. Ļoti neinteresējos par politiku, bet šumu jūtu sabiedrībā, arī ģimenē par to ļoti cītīgi runāja, kā būs prognozes, kas mūs sagaida, jo līdz šim nekas tāds nebija bijis. Un līdz ar to ekspektācijas bija daudz, bet realitāte īstenībā bija pilnīgi savādāka. Šobrīd, skatoties, jums liekas, ka tāda laba lieta, ka mēs esam Eiropas Savienībā? Ir gan plusi, gan mīnusi. Kā plusi ir starptautiskās sadarbības krietni vairāk nekā pirms Eiropā mēs iestājāmies. Kas vēl audzēkņi tiek vairāk arī dažādās praksēs ārzemēs, kas ļauj paplašināt viņu to redzesloku. Tas ir tāds varbūt būtisks ieguldījums tajā visā, kāpēc mēs varbūt esam Eiropas Savienībā. Kā mīnusu varbūt zaudējam nedaudz savu to nacionalitāti, man gribās teikt nedaudz, jo tas viss, kas ir vienots visā Eiropā, viņš grib tā visu padarīt tādu pelēcīgu un vienmērīgu. Aizmirstot par to, ka mēs esam diezgan unikāla valsts, ar bagātu kultūru un mantojumu. Varbūt jūs esat ievērojusi kaut kādus projektus Kuldīgā, kas ir par Eiropas Savienības fondiem tieši attīstīti? Jā, man pašai ir piemērs, tad nāku no šīs senās dzimtas, un arī tur mēs esam piesaistījuši dažādas Eiropas projektus sadarbībā. Tad ar citām iestādēm tiek attīstīta infrastruktūra vietējā, vai ne? Tas jau viss nāk no Eiropas finansējuma. Bez šī te mēs nevarētu varbūt tik lielā apjomā to visu izveidot, vai ne? Tā kā jā, diezgan daudz ir īpatsvarā šis atbalsts. Jā, tas arī. Es esmu politologs un es netaisos būt citā lauciņā ietekšā, ja? Teiks, baigi gudrais, ja? Bet es visu laiku saku, ka tā, un šodien ir pierādījums sakarā ar Ukrainu, ka labi, ka mēs tur esam.
nav māksla lamāt valdību, tā, bet ko tu esi darījis, lai tu dzīvotu labāk? Tu esi kaut ko darījis? Nu, kāds ir tiesības ir lamāt valdību? Ir kāds tiesības tev? Kāpēc? Tagad šodien, atkal par Kuldīgas pašvaldību. Es varu teikt tikai labus vārdus. Droši vien, ka daudziem patīk kasīties tur, kur nav jākasās. Bet man ir viena mēraukla. Ja katru gadu Kuldīga paliek skaistāka, ja, tad, kāpēc kaut ko lamāt? Ja paliek labāk, skaistāk. Te mūsu skola pabeidza, ja? Viena čukņu vieta, atkal, skaisti izskatās. Ivars Eklīds pabeigts savu doktorātu tagad, tur, ja, visu būvē. Skaistāk, es stūrīts Kuldīgu. Un katru gadu parlabo kādu māju, ja, zinot, ka naudas ir tik, cik ir. Kolosāli. Varbūt jūs zinat kādu vienu konkrētu projektu, kurš ir attīstījies tieši no Eiropas naudas Kuldīgā? Adats fabrikā ir. Konkrēti, tur daudzi, bet es neesmu Kuldīgas deputāts. Es būtu deputāts, es vairāk zinātu, konkrēti. Tā, bet tā. Eiros. Tāpat, Virkas iela, kur iet lauka tehnika. Tā iela ir sakārtota, sataisīta. Super. Tur ir visos mājas, ka ir Eiropas naudas iekšā. Es nepatīju mājas, ka visos tur ir Eiropas naudas. Tā iela viss sakārto, kur asfalts bruļ, smuki. Smuki. Es saku, ja katru gadu kāda ēka ir vairāk, vai arī tās nolaistās ēkas, savērt kārtībā, kolos. Tas pamat uzdevums ir, man ir, lai pašvaldība strādāt, katru gadu vienu māju salabot, lai infrastruktūra būtu labāk. Te smuki iela sakārtot un tā, Man pašam prieks, man ir prieks par Kuldīgu. Okay. Vai jūs zināt par tādu lietu kā Eiropas fondi? Es esmu dzirdējusi, jā. Varbūt jūs varat pastāstīt, ko jūs zinat? Vai jūs zinat, ar kādiem mērķiem tie tiek tērēti? Tā konkrēti es nezinu, bet droši vien dod finansējumu kaut kādiem projektiem, kas uzlabo pilsētas infrastruktūru un, labi iekārto un tam līdzīgi. Ir vēl kaut kas, ko jūs Kuldīgā vēlētos uzlabot? Man šķiet, ka pēdējos gados jau tā situācija ir diezgan iepriecinoša. Vispār ir visu to, kas te notiek un tiek atjaunots, tas viss ir ļoti forši. Bet, manuprāt, ka vienmēr ir vēl ko izdarīt, bet ja man jāmin kaut kas konkrēts, tad es nezinu, nevarēšu tā pateikt uzreiz. Būtu jāpadomā par to.